Nu, tad beidzot mēs esam ieradušies Maltā. 3,5 stundas lidojums ar Raineru. Īstenībā Raineru, ko es varu pateikt, mēs vakar, pataisāk aizvakar, mēģinājām reģistrēties uz lidojumu. Un Raineris īstenībā ir tāda kompānija, kas nu, laikam spiež uz to, ka tev ir jāmaksā par tēmu, ka tu gribi sēdēt kopā. Jo mēs noreģistrējāmies, Nikija sēdēja priekšā, Aldis pa vidu, visi bija 3., 4., 5. Rinda un Daca bija 5. Rinda. Un mēs ar Sandru bijām 31. un 29. Vieta kopā. Tātad, respektīvi, ja jūs gribat lidot ar Raineru, visi sēdēt kopā, viņi spiež uz to, ka tu gribi, ka tev ir jāmaksā par to tēmu. Bet lidmašīnā cilvēki bija gan atsaucīgi un mēs īstenībā visi samainījāmies tā, ka mēs sēdējām kopā. Gan Aldis, gan mēs ar savu ģimeni sēdējām kopā un cilvēkiem nebija nekāda problēma. Tā kā, principā, es domāju, ka uz to tēmu nevajag iespringt, ka mēs maksājam tur 12, 17 kaut kādus eiro par vietu, lai sēdētu kopā. Kas vēl? Nu, sabiedriskais transports Maltā. No lidostas līdz mūsu vietai ir kaut kādi 13-15 km plus mīnus. Atbraucam gan zolīdi, iekāpam autobusā, 600-500 metri no autobusa pieturas līdz mūsu apartamentiem. Šobrīd esam paēduši vakariņas. Mēģināsim iet uz jūru skatīties, kas ir kā video noteikti aiz manīm redz. Jūra nav pārāk tuva, pat cik mēs ceļojam tādā ekonomiskā režīmā. Neesam paņēmuši nekādu pirmo rindu, nekādu otro rindu apartamentu pilsētā, kur viņi ir, tur viņi ir. Tā kā atrodamies tur, kur atrodamies, mēģināsim iet skatīties, kas ir pie jūras, bet ceļojums ir sācies. Ar aviokompāniju visi kārtībā. Atlidojām, atbraucām, nekādu problēmu sameklēt apartamentu nebija, bišķiet ar atslēgu bēstēšanās, bet visi kārtībā. Tā kā, principā, mēs esam nokļuvuši gala mērķī un turpmākie visi video būs par izklādēm, kuras mēs šeit veiksim. Tā kā aiziet, skatāmies un laikojam video.